Barons, ja? Un kāda tā suga ir? Dobermans. Varbūt mēs paskatīsimies pāru, tur vairāk būs gaismas, ko klausies. Tātad ušķi viņam kā kāda kupirovana vai kā? Kupirovana. Jā, tāpēc viņš tā arī izskatās. Vai, jā, nu cik, smu... cik viņam ir mēneši, gadi, nedēļas? Trīs mēneši, jā. Un kā tad tu saki, tā suga ir do? Dobermans. Dobermanis, tu saki. Klausies. Un pēdējais varbūt jautājums. Kā jūs tikāt pie šita te suņa? Nopirkat. Pēc lūdinājuma pie kaut kādiem cilvēkiem, kas zaņemājuca zavodčiki. Latvijā ir labāk audzētāja Eiropā. Tātad Latvijas labākā, viena no labākajām audzētāvām Eiropā, jā? Ja? Ja nav noslēpums, kāds vārds ir tajā audzētāvai? Happy Fly. Kā lūdzu? Happy Fly. Happy Fly. Ok, значит, это барон, все, у него купированы ушки, поэтому он такой немножко интересный. Ну, иди сюда на камеру, ах ты моя маленькая куколка. Ну, ну, венкарши, ну, ай, цик смук, суньюкс. Он говорит, тадас кепа скайс, у него тадас яу, винч так мазыч, тадас яу специгус, тадас турирко, туредзи. А стыйте в нем ари яу сен яу, да? Ну, бля, венс, ну, цик смукс. Ну, лай веселиба в нем. Un dzīves prieks. Paldies, visu labu. Čau.